Pašvaldība groza šā gada budžetu, domā par sociālo spilvenu un kā veidot jaunas darba vietas. Slimnīca turpina iegūt modernus vaibstus un vairo medicīnas pakalpojumu pieejamību un kvalitāti. Turpinās cīņa ar legālajiem apreibināšanās līdzekļiem. Liepājā ienāk jauna prāmu līnija un aktīvi liepājnieki nebeidz pārsteigt. Liepājas pilsētas domē sagatavota grozījuma pašvaldības šā gada budžetā, paredzot aptuveni 1,3 miljonus latu lielu papildus finansējumu gan ielu remontiem, gan sporta un kultūras pasākumiem, gan mācību līdzekļu iegādei un citiem mērķiem. Budžets ir pildījies veiksmīgi, gan nekustāmā īpašuma nodoklis, gan iedzīvotāja ienākuma nodoklis ir pārpildījies, līdz ar to mēs varam akceptēt un atbalstīt vairākus projektus, kurus jau šī gada sākumā plānojām, bet nebija finanšu resursi. Lai mazinātu sociālo spriedzi pilsētā, kas lielā mērā saistīta ar lielākā pilsētas uzņēmuma Liepājas Metalurgs finanšu grūtībām, pašvaldība domā par tā saukto sociālo spilvenu un kā attīstot infrastruktūru piesaistīt jaunus uzņēmumus, kas nodrošinātu jaunas darba vietas. Šobrīd mums ir arī zināms rezervas izveidotas arī sociālajam budžetam, tā ka šobrīd nav tādu konkrētu projektu, kuriem vajadzētu papildus finansējumu. Šobrīd plānā ir trīs jaunu industriālu teritoriju izveidošana un sakārtošana, kur mēs varam piesaistīt Eiropas Savienības struktūra fondus un domas budžetā ir ielikts finansējums tehnisko projektu izstrādēju šo teritoriju tehniskajiem projektiem, lai tālāk jau varētu šīs teritorijas attīstīt kopā ar attīstītāju, kurš iespējams uzliek jaunas ražošanas, jaunas loģistikas kompānijas, kuras rada vajadzīgās darbvietas pilsētē. Tieši atbalsta infrastruktūra ir galvenais nosacījums jaunu uzņēmumu veidošanai un investoru piesaistēji, un jāteic, ka konkurence šajā jomā ir ļoti liela, gan starp Latvijas pilsētām, gan arī salīdzinoties ar tuvējām kaimiņu valstīm. Tieši ekonomika un sociālā joma ir svarīgākās no 10 pašvaldības pamatnostādēm nākamajiem 4 gadiem. Beidzamo darbu saraksts ir garš, un galvenais būs jāsalāgo vēlmes ar iespējām, rūpējoties un atbalstot visas nozares. Jau līdz šim ir paveikts liels darbs, lai sakārtot pilsētas pamatinfrastruktūru, sākot no ūdens apgādes, siltumapgādes, ielām, gājēju un veloceliņiem, līdz pat apgaismojumam un citām svarīgām lietām. Arī veselības jomā paveikts daudz, tomēr arī veicamo darbu saraksts ir garš. Jaunu medicīnas speciālistu piesaista, veselības aprūpes pakalpojumu pieejamības veicināšana, primārās un sekundārās veselības aprūpes iestāžu infrastruktūras pilnveidošana, iedzīvotāju izpratnes veicināšana par savu veselību un līdzatbildību tās stiprināšanā, Liepājas reģionālā slimnīca kā Kurzemes galvenais veselības centrs. Neapšaubām šī slimnīca pieder pašvaldībai. Tā ir tā rūpe, ko mēs esam daudzu gadu garumā veikuši, sākuši ar tiem maziem darbiņiem. Vēl atceraties, pirms dažiem gadiem pat lifti lāgā te nestrādāja, bija bailīgi ar viņiem braukt. Tagad ir pilnīgi jauni lifti, visi iekārtojumi. Un galvenais, kad mums arī ir vieni no labākiem ārstiem arī šobrīd, un arī nāk jaunā paaudze šeit klāt. Un līdz ar to liepājnieki var justies droši. Jau pagājušajā gadā pacientiem nodeva Liepājas reģionālās slimnīcas rekonstrukcijas pirmo kārtu, kas sevi iekļāva plašu un modernu konsultatīvo nodaļu, dienas stacionāru un operāciju bloku. Ir pagājis nedaudz vairāk kā gads, un eksploatācijā nodota slimnīcas rekonstrukcijas otrās kārtas pirmā daļa, kas sevi ietver 4 cilvēka dzīvībai svarīgas nodaļas – reanimācija, radioloģija, invazīvās kardioloģijas nodaļa un jaudzimušo intensīvās terapijas nodaļa. Viena lieta, un tā nav mazsvarīga, tās ir telpas, un tās, es domāju, novērtēs ne tikai slimnīcas darbinieki, kuriem būs patīkamāk strādāt un sniegt medicīniskos pakalpojumus, bet, es domāju, nu galvenā ieguvēja, protams, ir iedzīvotāji. Ir patīkami atrasties šādās telpās. Nu, vēl viens, kas nav arī mazsvarīgs moments, ir tas, kad mēs ceram, ka arī jaunie speciālisti redzēs, uz kādu darba vietu viņiem ir iespējas nākt, nu, un ceram ar to arī ir nedaudz lielāks bonus Liepājai, ka mēs spēsim piesaistīt vēl
kādu virkni jaunu speciālistu. Slimnīcā remontē ne tikai telpas, bet iegādājās arī jaunu aparatūru. Piemēram, šis datortomogrāfs šobrīd ir modernākais Latvijā, un ja līdz šim viena apgrieziena laikā līdzīgas ierīces veica vienu projekciju, tad jaunā iekārta var veikt 128 attēlus. Ja uz vienas laiņas strādājot, jums vienā apgriezienā jūs saņemat savu devu, tad šobrīd vienā apgriezienā jums jau ir 128 projekcijas, jeb 180 izmeklējums laisi, un līdz ar to pacientu deva ir samazināta līdz ļoti lielam minimumam. Nu, cik šobrīd ir iespējams, jo kurā gadījumā mēs strādāsim ar ionizēto starojumu. Savukārt bez tā, ka iekārta ir jauna, jaunais rentgens spēj pilnībā pielāgoties pacientiem. Iekārta tiek pielāgota pacientam, nevis pacients tiek pielāgots iekārtai, kā tas bieži vien notiek. Ar sanāku aprīkojumu, ka pacients tiek grūstīts, raustīts, spaidīts vai kā citādi grozīts, šeit faktiski pacients tiek uzlikts uz galdu un riņķi apkārt viņam viss notiek, viss pielāgojās, viņš var mierīgi, kā saka, vienā statiskā savā, kā viņa mērti bijis apgulties, tā arī gulēt izmeklējuma laikā. Paveikto Liepājas reģionālajā slimnīcā augstu vērtē gan veselības ministre, gan citi slimnīca vadītāji un savas nozares speciālisti. Liepājas slimnīca ir izdarījusi milzu darbu, protams, tā ir arī Eiropas struktūra fondu nauda, taču nauda viena pati bez darba nevienmēr dot to rezultātu. Un Liepājas slimnīca ir kā Fēniks atzīmes no pelniem pēdējo šo gadu laikā. Te ir kosmos, te ir kosmos. Tas, kas te ir izdarīts, ir vienkārši glīti, skaisti. Gaumīgi, dizainīgi, aprīkots, domāts ir par visiem, par personālu, par pacientiem. Nu, ir ko rādīt. Kardiologs Andrejs Sērklis, kas bieži arī līdz šim praktizējas Liepājas slimnīcā, atzīst, ka izņemot dažas specifiskas operācijas, Liepājas slimnīcā visaugstākā kvalitātē var veikt visdažādākās kardioloģijas manipulācijas un operācijas. Tā ārējā vide bieži vien maina mums arī to iekšējo vidi. Un arī īstenībā, es domāju, pacienta attieksme, un arī, protams, mediķa attieksme un tā tālāk. Bet tā galvenā lieta, man liekas, ka Latvija sāk sakārtoties, un tas, ko mēs tagad redzam, tam vajadzētu būt absolūtai normai. Tā kā es tiešām no sirds priecājos, un atkal, ko es varu teikt, mums arī tā labi ir tas, ka, teiksim, tagad mums jāsaka jauniem ārstiem, ka viņam jābrauc šurpi, un sap citas varu teikt, ka Liepājā būs jauns kardiologs un ļoti labi izglītots, un invazīvas kardiologs, tā kā tieši, kas varēs strādāt arī šeit invazīvajā kardioloģijā. Līdz nākamā gada vidum jāpabeidz slimnīcas rekonstrukcijas atlikusī otrās kārtas daļa, trešā un ceturtā kārta un tad vēl fasādes siltināšanas projekts. Un Liepāji varēs lepoties ar modernu ārstniecības un medicīnas pakalpojumu iestādi. Diemžēl ne visi rūpējas par savu veselību, bet vēl trakāk apzināt to bojā. Tā varētu teikt par jauniešiem, kas izmanto apdrēbināšanās nolūkos dažādus augu maisījumus, kurus legāli vai nelegāli iespējams iegādāties. Uzsākoties jaunajam mācību gadam, valsts un pašvaldības policija sadarbojoties veic pastiprinātas kontroles. Tā ir visa mūsu sabiedrības problēma, un, protams, ka kopīgiem spēkiem mēs kaut kādus rezultātus šeit varam sasniegt, tāpēc arī Bet, protams, arī uzsākoties šim jaunam mācību gadam, mēs plānojam dažādas pasākumus kopīgi ar Liepājas pašvaldību, protams, ar citām institūcijām, kuras var sniegt atbalstu ciņā ar šīm nevēlamām vielām, lai tādā veidā padarīt slimīgu mūsu sabiedrību, kas lieto šīs vielas. Runājot tikai ar skolnieku, protams, kaut kādu mēs varam iedrošināt viņu nelietot šīs vielas tā, bet tomēr ir vajadzīgs arī šo bērnu vecāku atbalstu, un līdz ar to mēs to informāciju, kāda mums ir, tos ierosinājumus, kāda mums ir, mēs arī sniegsim vecākiem.
ēterā ienāk jauna prāņu līnija, kuras operators ir ar Krievijas dzelzceļu saistīts uzņēmums BFI, bet prāņu operators ir Alfa-Star. Поддержка идет со всех сторон, и исправление порта, и терминала, и из государственной службы. Prām līnijā iekļaut arī Liepājas ostu atbalstu un interesi jūtām gan no ostas, gan arī no pašvaldības visos jautājumos. Viss notika operatīvi, tādēļ ir patīkami sadarboties. Prām līnija kursēs maršrutā Zasnic Vācijā, Baltiska Krievijā, Liepāja, uz Čuga Krievijā un Liepājas ostās Tividor pakalpojums sniegs Liepājas speciālās ekonomiskās zonas kapitāla sabiedrība Terabalt. Pirmkārt, tas ir ķvēvas, tas ir darbs liepājniekiem papildus, un es domāju, ka šādas līnijas attīstība, piekam Krievijas virziens līdz šim nav bijis. Es domāju, ka tas gan kompānijai, gan Liepājai tas ir ļoti liels iegums. Jaunā prāma līnija savienos divas lielvalstis un dos jaunas kravas Liepājas ostai, bet liepājniekiem iespēja plašāk izmantot prāmi satiksmi. Šobrīd Liepāja ir izveidojusies tā kā tāds savienojušais punkts starp divām milzīgi lielām valstīm, Krieviju un Vāciju. Jādomā, ka tas strādās un ka tas piesaistīs arvien vairāk kravas un pasažierus. Un šis, es ceru, ka nav vienīgais prāmis arī šajā līnijā. Šobrīd prāmis Liepājas ostā ienāk pirmdienas rītā ceļā no Vācijas, bet nākotnē plānots, ka tas piestās Liepājas ostā arī braucot pretējā virzienā. Tas varētu notikt ceturtdienās. Tāpat tiek plānots līnijā uzlikt vēl vienu prāmi. Bija saulēns 2013. Gada 9. Septembrīts. Iespējams tavē līdzīgi rakstīs vēsturnieki pieminot liepājnieku Jāņa Preisa veikumu pārburājot pāri Baltijas jūrai no Liepājas uz Gotlandu. Trešais mēģinājums, kā jau visiem gribējās domāt, bija veiksmīgs, un Jānis sasniedza pēc 10 stundu pūlēm Zviedrijas salu Gotlandu. Bet atgriežoties pie 9. Septembrīta, Liepājas ostas promenādē valdīja liela rosība un gaisā virmoja pozitīvs saspringums, kas liecināja, ka šoreiz ir jāizdodas. Es teikšu tā, ka no 8. stundām vai patras. Nu, kas mums ir svarīgi līdz pūkstens trījiem, vismaz kaut kur likt līdz jūru, tik līdz jūras vidumu. Jo ar tādu rītu vēju, es tā ceru, ka mēs aizkļūsim prom no krasta zonas, iekļūsim nākamajā vējā un turpināsim braukt. Tamdēļ ir tāds bišķiņ steiga, ja, no rīta. Un tas ir tas plāns, kad nu, ātrāk sāks, ātrāk kaut kur tiks, jo nu, pa tums mēs nevaram braukt, protams. Šis tev būs trešais mēģinājums. Kāpēc tev ir svarīgi, teiksim, pašam sev kaut ko pierādīt vai kā tas ir? Nē, protams, ka sev. Protams, ka sev. Un jā, nu, es laikam diezgan tādā ziņā laimīgs, ka man to izdodas tā teikt. Darīt, ja? Man atrodās visu laiku atbalstītāji, kas to ļauj darīt. Liepāja Allaž ir lepojusies ar saviem cilvēkiem vēl jo vairāk ar tiem, kas ir aktīvi un uzstād un sasniedz augstus mērķus. Šoreiz Jāni ceļā uz Gotlandi pavadīja arī filmu studijas platformu filmēšanas grupu, kas vēsturisko braucienu iemūžināja un izmantos dokumentālās filmas veidošanā. Mums vienmēr ir interesējuši cilvēki, kur grib kaut ko vairāk nekā ikdienā pieņemts standartā gribēt. Tas patiešām ir iedvesmojoši, un mēs gribam, lai cilvēki par to uzzina. Ne tikai šobrīd skatoties, vai izdosies, vai neizdosies, bet arī vēlāk skatoties, kā tas ir noticis, kā ir tapis šis brauciens, kā ir piepildījies šis sapnis. Un tāpēc rudenī gaidiet jaunu dokumentālu filmu, sasniegsim augstākās virsotnes. Jāatzīst, ka ceļš nebija viegls un pēcpusdienā pastiprinājās vējš, bet aptuveni 200 km garais ceļš tika veikts un galamērķis sasniegts.